Re! Viss ēters ir te! Krievijas spēki Bahmutas virzienā ir izsmelti, tāpēc gaidām notikuma kulmināciju ar šādu viedokli klajā nākuša ASV domnīcas kara studiju institūts analītiķi. Tikmēr Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis uzsvērs, ka nākamajam gadam frontes līnijā karā ar Krieviju jābūt izšķirošam. Zelenskis arī norādīja, ka Ukraiņa līdz šim parādījuši, ka neapstāsies, līdz nebūs atbrīvojuši dzimteni no iebrucējiem. Par šo un arī citiem ārpolitikas tematiem šorīt uz sarunu mums pievienojas Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes asociācijas profesors Ojārs Skudra. Labrīt. Labrīt. Labrīt! Paldies, ka šorīt esat pie mums studijā. Gada izskaņā 24. Februārī Krievija sāka karu Ukrainā, un šobrīd rit jau kara 11. mēnesis. Skaidrs, ka arī ziemi ir atstājusi uz savu ieteikumu uz kara darbību, bet tomēr Krievija turpina iznīcināt arī infrastruktūru, cieši arī civili iedzīvotāji. Kā jūs teiktu, cik tālu esam no miera sarunām vai tādas vispār ir iespējams, un nu, cik tālu esam no kara iespējamām beigām? Nu, spriežot pēc izteikumiem, Zelenska izteikumiem un Putina izteikumiem, abas puses it kā ir par sarunām, bet tie noteikumi, kas tiek izvirzīti, ir ultimatīvas dabas. Ir parādījusies medijos ziņa, ka Zelenskim apmeklējot Baidenu Vašingtonā, līdz ir bijis 10-punktu plāns par iespējamo miera meklējumu vai regulējumu. Tā detaļas pagaidām netiek izpaustas, bet tā pašreizajā situācija ir tāda, ka kara darbība turpināsies. Visticamāk, pavasarī ir gaidāms uzbrukuma mēģinājums no abām pusēm, gan no Ukraiņu puses, gan no Krievijas puses. Tāpēc es liecos domāt, ka kaut kādas nopietnākas sarunas, tiesa gan Ukraina oficiāli arī apvienotās nācijās uz to ir aicinājusi, varētu sākties pēc tām pavasara kaujām, kas nu, turpināsies vismaz pāris nedēļas, ja ne mēnesi. Ko mēs tam, protams, arī sekosim līdzi, jo šobrīd notikuma tālākā gaita nav prognozējama, bet šo mēnešu laikā daudz ir minējumi bijuši par to, vai un kad un vai vispār Baltkrievija varētu arī aktīvi iesaistīties kara darbībā. Vai šāds risks pastāv? Šāds risks, manuprāt, nepastāv. No vienas puses, tāpēc, nu, tam, protams, nevar ticēt, bet Putins ir oficiāli paziņojis, ka Baltkrievija netiek pievienot Krievijai un tātad Baltkrievijas iesaistīšanās karā pret Ukrainu netiek pieprasīta no Krievijas puses. Baltkrievijas teritorija tiek izmantot uzbrukumiem. Tas turpināsies, šauba nav ne mazāko. Kaut gan, nu, kā liecina tas gadījums Engels lidostā, Krievijas raķešu triecieni un dronu triecieni nāk galvenokārt no Krievijas teritorijas puses. Bet ir cita lieta, ir top Krievijas un Baltkrievijas vienotais gāzes tirgus, un Krievija izvieto Baltkrievijas teritorijā ieročus, iespējams arī taktiskos kodolieročus, kaut gan nu, oficiāla ziņa par to nav. Jā, Putina nesenā vizīte Baltkrievijā, cik nozīmīgs solis tas bija? Tas bija, es piekrītu tiem, kuri saka, ka tas bija Krievijas iekšējiem patēriņam. Un jāteic, ka Putins intensīvi mēģina, bija nesen NVS valsts sanāksme, tā kā Putins intensīvi mēģina veidot iespējami plašāku NVS valstu koalīciju, lai tās vairāk vai mazāk atbalstītu Krieviju. Ja negluži ar ieročiem, tad vismaz diplomātiski un politiski. No šajā tikšanās reizē gan arī bija redzams, ka, piemēram, tīri fiziski kopbildēji citu valstu līderi, nu, kad soli tālāk nostājās, kas arī tādu zinām attieksmi noteikti paudz. Jā, tad to varētu norakstīt varbūt arī uz Putina tādām pārspīlētām vai arī pamatotām bailēm, jo tās baumas par viņa veselības stāvokli vai to, cik viņš ir trausls vai cik stiprs, viņas nemitīgi cirkulē, tāpēc atcerēsimies Putina garos galdus un tā tālāk. Tā kā es to drīzāk norakstītu uz šādas piesardzības politikas puses no Putina. Jo viņš arī uz ārzemēm, kā zināms, nekur nebrauc, izņēmums bija Baltkrievija. Ja tikmēr rietumvalsts turpina atbalstīt Ukrainu gan finansiāli, gan, protams, arī ar militāro ekipējumu. Dažādi lēmumi bijuši pieņemti, dažādas arī nostājas atsevišķās pozīcijās. Kā jūs redzat kopumā Eiropas pozīcija, Eiropas nostāju vai ir tāda vienotība tieši atbalsta sniegšanā un palīdzības sniegšanā Ukrainai? Nu, te es varu atsaukties uz Zviedrijas premjeru Ulfu Kristersonu,
kurš izklāstot Zviedrijas programmu Eiropas Savienības padomes prezidentūrā nākamā gada pirmajā pusē. Mm-hmm. Pirmais punkts, ko viņš saka, drošība un vienotība, tai skaitā tur liela vieta ir ierādīta arī Ukrainam, atbalsts Ukrainai. Eiropas Savienības valstis un NATO valstis, kas atrodas Eiropā, sniegs palīdzību Ukrainai. Nu, jaunākais ir, ka vakar Kijevā bija ieradies Francijas aizsardzības ministrs. Ir runas par to, ka Franču un Itāļu kopīgi ražots pretgaisa ierocis varētu tikt piegādāts Ukrainai, bet ir pilnīgi skaidrs, ka galvenais militārais atbalsts Ukrainai nāks no Amerikas Savienotajām valstīm arī nākamgadu. Šajā laikā daudz ziņu virsrakstos ir bijis arī Vācijas vārds, gan par solīto palīdzību, par pēc tam nesniegto tādā apmērā kā solīts palīdzību, arī pārmetumi par to, ka Vācija, acīm redzot savas vēstures stundas, tā teikt, nav mācījusies un nav līdz galam izpratusi. Kā jūs teikt, kāda pat laban ir Vācijas loma? Vācijas loma ir ļoti par kaut kādu sarunu aizsākšanu starp Ukrainu un Krieviju. Viņa sniedz ierobežotu militāro atbalstu, bet tas nav maz Ukrainai. Ir paredzams, ka Vācija varētu 2024. Gadā, kas ir gads pirms vēlēšanām, tērēt 2% no budžeta militārajām aizsardzības vajadzībām. Tā kā tajā ziņā nevar teikt, ka nekādas izmaiņas nav notikušas drošības politikas jomā, bet kas attiec uz militāro palīdzību, tad tā būs militāra, humanitāra un visāda citāda palīdzība. Nu, ir bažas, ka Krievija varētu ziemā mēģināt pastiprināt raķešu un dronu uzbrukumus, un līdz ar to varētu būt jauna bēgļu straume uz Rietumu Eiropu, līdz pat 600 tūkstošiem. Un tad galvenā masa, protams, dotos uz Poliju un Vāciju. Tā kā Vācijas atbalsts daudzajā ziņā ir svarīgs, bet militārā ziņā, protams, es vēlreiz varu atkārtoties, Amerikas Savienotās valstis ir lauvas tiesas turētājas militārās palīdzības jomā. Lūkojoties Āzijas pašos austrumos, Ķīna, kādēļ Ķīna ir šāda distancēšanās no Ukrainas kara nosodīšanas? Ķīna domā ģeopolitiski, ģeostrateģiski. Galvenais Ķīnas mērķis ir un paliek līdz galam novest savus pārkārtojumus Hongkongā, kaut gan ar tādu lielu piesardzību, lai netraucētu Hongkongai spēlēt finansiāla un biznesa centra lomu, gan Āzijā, gan globāli. Ķīna turpinās pirkt par relatīvi lētu naudu, naftu un gāzi no Krievijas un mēģinās nostiprināt savu ietekmi tajās valstīs, kuras sakarā ar šiem energoresursu problēmām izjūt nepieciešamību pēc atbalsta. Ķīna ir gatava to darīt, lai nostiprinātu savu ietekmi daudzās šajās nekāda valstīs. Nekāda strauja Ķīnas pozīcijas maiņa nav iespējams? Nē, es nedomāju, ka ķīnieši piegādās ieročus, to viņi nedarīs. Atšķirībā no Ziemeļkorejas un vienas otras citas valsts, ir tīpaši galvenokārt Irānas. Tā kā Ķīna visticamākais mēģinās veicināt sarunas, nu vismaz par pamieru, kaut kad pavasarī, vēlā pavasarī vai vasarā. Nekādas citas aktivitātes es neprognozēju. Turcija ir ļoti interesanta šajā laikā. No vienas puses, tur bija gan tās līdzdalība šajās vidutājas sarunās par graudu eksportu, arī tiek sniegt palīdzību Ukrainai. No otras puses, Turcija draud Grieķijai, savai partnerei NATO. Joprojām nav skaidrs, vai NATO varēs paplašināties, jo tieši Turcija ir tā, kas to galīgo vārdu no savas puses arī nav teikusi. Kā jūs redzat, NATO paplašināsies un kāda vispār pat laban veidojas Turcijas loma? Turcijas loma ir saistīta ar zināmu starpniecības funkciju, ko tā pilda starp Krieviju un Ukrainu. Turcijas prezidenta vēlēšanas ir nākošā gadā. Nav oficiāli datums izsludināts, bet
parlamentu vēlēšanas un prezidentu vēlēšanas visticamākais nākošā gada jūnijā. Erdogans paliks? Erdogans visticamākais paliks. Kaut gan iespējams, tur jautājums, cik ierobežota būs opozīcijas iespēja piedalīties un izvērst to kampaņu, bet Erdogans ir spējis panākt zināmas kompromises ar arābu kaimiņu valstīm, vispirms ar Ēģipti un apvienotajiem Arābu Emirātiem. Tā kā es teiktu, ka Turcija visticamākais mīkstinās savu pozīciju Zviedrijas un Somijas uzņemšanā NATO kaut kad nākamā gada otrajā pusē pēc vēlēšanām. Un visticamākais tad arī tas ratifikācijas process Turcijas parlamentā notiks. Jā, par citiem saspīlējumiem runājot, mēs arī nu pat ziņās vēstījām, ka Eiropas Savienība un Amerikas Savienotās valstis aicina Serbiju un Kosovu par tūlītējus soļus, lai mazinātu spriedzi Kosovas ziemeļos, kur iedzīvotāji vairākums ir serbi. Saspringta situācija jau vairākas nedēļas. Kā jūs redzat, cik plaši šis konflikts var izvērsties? Es neprognozēju. Es domāju, tas ir atkal iekšējais patēriņš. Serbija, protams, piekop nacionālistisku politiku attiecībā pret serbiem, kas dzīvo Kosovā un Bosnijā Hercegovīnā, kur, teiksim, tā separātisma kustība serbu vidū ir daudz spēcīgāka nekā tā ir Kosovā, kur viņi vienkārši nav tik daudz. Protams, Serbija pērk ieroķus no Krievijas, bet ne tikai, un tā skaitā no Krievijas karaviācijas lidmašīnas. Ir skaidrs, teiksim, ka Kosova būtu gatava izdarīt arī reālu militāru spiedienu uz Kosovu, ja tāda būtu nepieciešamība, kas savukārt draud ar konfliktu ar NATO, jo Kosovas spēki tā dēvētie KFOR, kurā ir arī Latvijas pārstāve, tā ir NATO vienība, NATO struktūra vienība, nepilni 4000 vīru un līdz ar to militārais konflikts. Protams, Krievija varētu būt ieinteresēta kaut kādā mazā Balkānu militārā konfliktā vai karā, diemžēl. Cik reāli ir iespēja, ka šis te mazais Balkānu konflikts varētu parādīt? Es domāju, ka NATO valstis, ir tīpaši un Eiropas Savienība un Amerikas Savienotās valstis, izdara ļoti intensīvu diplomātisku spiedienu uz Kosovas pusi, uz Kosovas valdību, lai tā meklētu tomēr noregulējumu ceļu, jo jūs piesauktais sākumā tas par tām numura zīmēm un tā tālāk, un tas, protams, ir smieklīgi. Ja? Protams, ka tur daudz svarīgāk ir runa par ekonomisko ietekmi Kosovā un politisko ietekmi, ko Serbija vēlētos īstenot. Tā kā es domāju, ka tā kā tas bija līdz šim diplomātiski risinājums iespējams, tā tas ir iespējams arī pat labam. Skudrs kungs, paldies par jūsu ekspertīzi. Kā minējāt, visticamāk pavasaris, vasara un arī gada otra puse ir tas laiks, kad mēs varam kādus nopietnākus pavērsienus sagaidīt, ko raudzīsim, kā prognozes piepildīsies. Paldies par sarunu. Paldies. Tanājamies Ojārs Skudu, Latvijas Universitātes sociālo zinātņu fakultātes